Vienu rītu Juris Griečai ausī čukst, vai zini ko? Iesim šodien sēnes lasīt, ko tu teiksi man par to? Grieče nosarkst un tad saka, Juri tikai atceries, kad tu mežā malā tiksi, nesāc ar mani knakstīties. Juri svēti apsolās, viņi sēņot aizsteidzās. Juri svēti apsolās, viņi sēņot aizsteidzās. Bet kad meša malā tika, Juris Griečai saka tā, iesim grietim dziļāk mežā, sēnes neaug mežmalā. Bet kad meša vidū tika, Griečai kaut kā kājas līk, Juris ķerdamies pie Griečas, līdz ar viņu zemēs līk. Un no tāda kritiena, Grieča kāju mežģija, un no tāda kritiena, Grieča kāju mežģija. Juris saka, Grietiņ, ko tu kādu vainu izdziedē? Tagad guli itin rāma, kājiņi vajag masierēt. Bet bez brīža Grieči smējās, Juri, kur tu masierē? Man tad kāja sāp te ribas, ja tu tā tad es vairs ne. Grietiņ, mīļā, tas nekas, man tik drusciņ misējās. Grietiņ, mīļā, tas nekas, man tik drusciņ misējās. Tā no abiem sēņotājiem laiks ir ātri projām iet. Saule kautri smaidī dāma jau aiz mēžā zemē riet. Bet iz mēžā lēkā dāmi smaidot viņi māju knāk. Grieča priecīga, ka Juris tiešām labi mazēt māk. Kam šī lietā jau ir šiet, vielai rītu sēņot iet. Kam šī lietā jau ir šiet, vielai rītu sēņot iet.